Audio Jungle. Audio Jungle.
show me a picture I don't need these days, though. Cienot Kenijas tautas cilts tradīcijas, spļausim. Vīmu aiziet! Прошу всех вас взглянуть на небо. Снизу звездочки кажутся маленькие-маленькие. Но стоит взять телескоп и посмотреть на них вооруженным глазом, как мы уже видим, две звездочки, три звездочки. Ну, конечно же, лучше всего пять звездочек. Есть ли жизнь на Марсе, нет ли жизни на Марсе, неизвестно. Наука пока еще не в курсе дела. В заключение я хотел бы вас поздравить с наступающим Рождеством и Новым годом. И в качестве подарка я принес вам 4 сексапильные, самые сексапильные звезды нашей эстрады, коллектив Rudens Roses, маэстро музыки. Vietri, kur tavas asaras, pāri no visa nav palicis vairs nekas. Irstos no cigarete, glāzēm ir cerka vīns, izskumti tavi sapņi, kā vāra vīns. Mēs ceram, mēs sagādām to, ka cilvēku atbildes būs atvērts un godīgas. Tikai roku palīdzēt nedrīkst, bet stāstīt var. Gatavi, ceturtais vēl kas aiz auss. Apakšā zem biksēm. Tā viņai man domāt. Atvainojiet, šī dāvana nav domāta jums, bet dāmai ar īsākajiem svētkiem.
lasam kopā. Atvainojiet, šī dāvana nav domāta jums, bet kungam ar vismazākajiem matiem. Atvainojiet, šī dāvana nav domāta jums, bet kungam... Ar lielākām krūtīm. Ar visgaišāko kreklu. Tā, atvainojiet, šī dāvana nav domāta jums, bet dāmai ar dziļāko dekoltē. O! Atvainojiet, šī dāvana nav domāta jums, bet visgarākajām ballētājām. Visgarākajām. Visgarākajām. Domāta jums, bet dāmai ar garākajiem auskariem. Protams, atvainojiet. Atvainojiet, šī dāvana nav domāta jums, bet kungam ar vispošāko apģērbu. Atvainojiet, šī dāvana nav domāta jums, bet visjautrākajam bāles apmeklētājam. Atvainojiet, šī dāvana nav domāta jums, bet jēs. Visbēdīgākajiem bāles apmeklētājiem, lai jautājums noskaņos. Dāvani ir jums, jauku vakaru! Klases mēģinās sadraudzēt visu skolu, visus vecākus. Mēs katrs esam kā smilšu graudiņš, dažāds, ar savu, varbūt, dzīves stāstu, ar savu temperamentu, da jebko. Mēs katrs esam savādāks, ja? Un kopā mūs visus savienojot rodas viena draudzīga, skaista saime. Augstumā stāv tik ļoti, ļoti zaļš, tik ļoti zaļas lapas kotā. Mums iekšā sēž.